Kino tas ir vareni, vai ne? Ir vērts noskatīties arī latviešu pirmās filmas. Par mūsu nacionālā kino aizsākumu uzskata Viļa Segliņa filmu Es karā aiziedams. Mīlas stāstu Latvijas neatkarības kara fonā. Neatkarības kara tēma turpināja arī 1930. Gadā uzņemtais Lāčplēsis, simbolisks stāsts par latviešu nacionālās atbrīvošanās cīņu. Milzu popularitāti 1940. Gadā ieguva filma Zvejnieka dēls. Pirmizrādes dienā, 22. Janvārī, ļaudis drūzmēdamies saplēsa kinoteātra Splendid Palace durvis un izsita biļešu kases namiņu logus. Filma bija tik gaidīta, ka todien, lai tiktu galā ar kinofaniem, nācās saukt pat policiju. Latviešu kino. Viens solis Latvijas simtgadē.